Rīgā Juglas mežā šodien atrasta nobeigusies meža cūka. Pagaidām nav zināms, vai tā kritusi no lipīgā Āfrikas cūku mēra. Ir noteikta stingra kārtība, kā rīkoties gadījumos, kad atrod beigtu meža cūku, lai ierobežot slimības izplatību. Taču šoreiz atbildīgie dienesti šķiet neko nezina par to. Iepriekš pārtiks un veterinārā dienesta vadība jau brīdinājusi, ka sērgas pietuvošanās Rīgai nopietni apdraudētu eksportu caur Rīgas ostu. Turpin Judīte Čunka. Ziņu par to, ka Juglas mežā guļ beigta meža cūka, saņēma Juglas dzīvnieku patvērsme, kas uzreiz informē medniekus. Tie savukārt ieteikuši zvanīt Rīgas domas dienestam, kas atbild par kritušo dzīvnieku savākšanu. Pārstāv no dzīvnieku kapsētas citi medību lauki aizbraukuši pēc beigtās meža cūkas un nogādājuši kapsētā, lai apraktu. Lai gan pēc likuma par meža cūku nekavējoties bija jāpaziņo pārtiks un veterinārijam dienestam un inspektoriem bija jānoņem paraugi laboratoriskai pārbaudei. Par to, ka Juglā uzieta, iespējams no mēra kritusi meža cūka, dienesta vadība uzzināja no Latvijas televīzijas. Ja cūka ir mēris, protams, nekas trakāks, kā ir noticis, nenotiks. Ja cūka tiek aprakta, tad viss kārtībā. Bet katrā ziņā es sazvanīšu Rīgas pārvaldi, lai viņi noskaidro un paņem paraugus, jo principā mums jāizmeklē, kā atrastā cūka ir. Rīgas gadījumā ņemot vērā, ka nav pastāvīga meža cūku populācija, tas praktiski neko nenozīmē, jo apkārt Rīgai mērs ir no visām pusēm. Bet tas neietekmē kaut kā pilsētas saimniecisko dzīvi, kaut kāda karantīnas zonas? Nē, meža cūku gadījumā nē. Pārbaudas ostās muitās, tas arī neietekmēs visdrīzāk. Katrā ziņā pilsēta ir pilsēta, un pilsēta nav meža cūku uzturēšanās vieta ilglaicīgi. Papildus risks nekādas neredz. Visas pašvaldības zina, ka ir jāziņa arī PVD, bet mēs noskaidrosim, kas tur ir palietu. 2015. Gada augustā dienesta vadītājs intervijā aģentūrai Leta gan brīdināja, ja mērs pietuvosies Rīgai tik tālu, ka tā būs jāiekļau karantīnas teritorijā, proti 40 km rādījusā Prīgu, tiks konstatētas slimas meža cūkas, dzīvnieku izcelsmes pārtikas produktu, kā arī dzīvnieku barības eksports caur Rīgas ostu, būs nopietni apdraudēts. To, ka ap Juglā atrasto meža cūku valda zināma noslēpumainība, apliecināja arī mūsu saruna ar dzīvnieku apsēdes darbinieku. Viņš apstiprināja, ka ir aizbraukuši pēc beigtās meža cūkas. Par to nav tā kā jāinformē arī pārtiks un veterinārais dienas, zinot, kā mums ir meža cūku slimība un izplatība šobrīd iet? Es zinu, jā, es saprotu jūs šito jautājumu, jā. Nē, nu tur ir kā... Nu jā, nevar jau jums neko stāstīt. Nu stāstat, stāstat, kā tu tur ir? Nē, stāstīt, to es jums nestāstīt. Nē, nu it kā ir tā, ka uz Rīgas neatiecās, es tā saprotu, uz Rīgas rajonas satiek. Bet kāpēc tad uz Rīgas tas neatiec, ja cūka Rīgā? Nu jā, es saprotu, jā. Līdz šim Rīga bija brīva zona no Āfrikas cūku mēra. Sērgas dēļ gan ir nācies izkaut mājas cūks lielās fermās pie Rīgā. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.